Šogad pavasaris atnācis krietni ātrāk. Pagājušajā gadā Smeceres sila trasē notika 1. maija slēpojums. Šogad jau plauks koki un zaļo zāle. Siltais laiks liek cilvēkiem sarosīties, doties ārā un baudīt silto laiku. Lai mudinātu cilvēkus izkustēties, būt veselīgiem un nodarboties ar sportu, katru ceturtdienu Priežu kalna parkā notiek pavasara skrējiens. Pārbaudīt savus spējas. Cik kurš var, piemēram, mazie veic divus apļus. Tas ir 2 km. Lielākie, teiksim, 3. Virs 50 gadiem un vecāki ir 2 apļi. Tātad, cik kurš? Nu, kā saka, katrai grupai ir savs normatīvs. Nu, un skaidrs, ka, lai dabūt medaļu augstāku labumu, jābūt labākam, jo pirmā vieta ir viena. Zelta medaļa viena. Pasākuma ietvaros notiek gan skriešanas, gan soļošanas sacensības. Kopumā organizēti 6 posmi, kur katram dalībniekam tiek izsniegts savus numurs, kā arī rezultāts tiek piefiksēts. Katrs dalībnieks par dalību sacensībā saņems arī medaļu. Pasākums tiek organizēts pavasarī tagad līdz 29. maijam. Maijā mūs ir 4 dienas, 8., 15., 22., 29. maijs. Tātad nākošā tikšanās mums ir 8. maijā. Tā arī ceturtdiena, tāpat 6. līdz 6. pieteikšanās ir sporta centrā. Nu, pēc tam 6.10. mēs tātad šeit sapulcējamies un beidzam tos apļus. Nu, jā, tāds laiks kā šodien un kā pagājušot sēdien, tad tas ir grēks nenākt un nepiedalītos. Notikuši jau 2 sacensību posmi. Dalībnieks Rihards noskrējis 2 apļus jeb 2 km. Savu vecuma grupā iegūstot 1. vietu. Es gribu dabūt ļoti labas balss un es gribu, nu, gribu būt vesels. Jā, un kā tev patika šodien, kā tev gāja? Labi, es izskrēju 8 minūtes un 9 sekundēs. Daļa dalībnieku ieradušies kopā ar bērniem un mazbērniem. Pat esmu sporta treners. Un man ir mazbērns, nepilns 4 gadus jauns, un viņš ir jāiesaista sporta nodarbībās. Viņš ir aktīvs bērns, un tāpēc mēs izlēmām soļošanu. Mums tas garais aplis liekas pa garu, bet šī soļošana mums ir taisni tas, ko mēs gribētu. Veselīgs dzīvesveids kļūst aizvien populārāks arī jauniešu vidū. Mums treneri paziņoja par šādu iespēju, un mēs arī izmēģinājām spēku šeit. Jā. Un tieši kāpēc tas varbūt vai veselības ziņā vai vienkārši patīk? Gan patīk, gan patīk, gan veselības ziņā, jā. Nākiet uz pozitīvo skrējienu, jo šeit vienmēr var atrast jaunus dombiedrus. Skriešana un soļošana nāk par labu veselībai. Tā palielina izturību, trenē sirdi un asinsvadu sistēmu. Skrienot organismā aktivizējas visi procesi, to starp vielmaiņa, un tā pozitīvi ietekmē cilvēka imunsistēmu. Tāpat skriešanai ir arī nomierinošie darbība, jo tās laikā organismā palielinās endorfīna, jeb tā saucamā laimes hormona līmenis.